Jau 28 gadus ik pavasari vieglatlēti no visas Latvijas ierodas Jēkabpilī, lai sacenstos 9 disciplīnās Jēkabpils atklātajā čempionātā, kas veltīts soļotāja Pētera Zeltiņa un lodas grūdēja Jura Bērziņa piemiņai. Arī šogad Jēkabpils stadionā pulcējās vairāk nekā 200 dalībnieku, lai gan laika apstākļi nelutināja. Sacensību dienā pūta augsts vējš un ik pa brīdim lija lietus. Daudzi sportisti uzsvēra, ka galvenais ir sacensību gars, bet daļa atzina, ka laika apstākļi tomēr nedaudz traucē. Šīs jau traucē, jo rokas tā kā sals, grūtāk iesildīties, lai silds būtu visu laiku. Bet tā, priekš grūšanas ir tā normāli. Uz jautājumu, kādēļ nelabvēlīgo laika apstākļu dēļ nebija iespējams sacensības pārcelt uz iekštelpām, sacensību informators Māris Jaundzemes atbildēja. Tad tas vairs nebūs tas, jo visi grib no dūmiem, putekļiem un telpām ārā un parādīt brīvdabas stadionā savu varēšanu šajās vieglatlētikas disciplinās, kas iekļautas 28. Čempionātā. Tad jūsuprāt, tas netraucē sacensību norisei? Nekādā gadījumā taisni sports norūda cilvēkus. Skriešana, tālēkšana, diska mešana, augstlēkšana, šķēpmešana. Šajās un vēl citās disciplīnās sportisti centās gūt pēc iespējas labākus rezultātus. Daudzi B grupas jaunieši ar sacensībās pārstāvēto sporta veidu sākuši nodarboties pavisam nesen. Es ar šķēpmešanu nenodarbojos ilgi. Šis ir otrās sacensības. Nesen sāki? Jā. Un kāpēc, kas pamudināja sākt tieši šķēpmešanu? Tas, kas visu laiku tikai sprints un tālēkšana, tagad ir kaut ko citur pamēģināt. Gribējās sākt kaut ko darīt, vairāk pirms nodarbojos mākslu, un tagad vienkārši izdomāju. Un kā patīk? Forši. Es nodarbojos ar vieglatlētiku jau pusgadu. Sāku, mana mamma bija vieglatlēte, sāku viņas iniciatīvas pēc, bet man pašai ļoti iepatikās nomainīt sporta veidu no jāšanas sporta uz vieglatlētiku. Sportisti, kuri guva labākos rezultātus lodes grūšanā un soļošanā, tika apbalvoti ar Pētera Zeltiņa un Jura Bērziņa piemiņas kausiem. Savukārt pārējās disciplīnās 1. Līdz 3. Vietu ieguvēji saņēma medaļas, diplomus un sponsoru sarūpētās balvas. No jēkabpiliešiem augstvērtīgāko rezultātu ieguvis Edvins Vojtiņš, augstlēkšanā pieveicot 1 metru un 90 centimetrus. Sīkāk ar čempionāta rezultātiem var iepazīties portālā jēkabpilslaiks.lv. Sandra Paigiļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidutauguvas televīzija.